Televīzijas skatītāji, labrīt visi, kas skatās mūs visā pasaulē ar internetu starpniecību. Turpinās Latvijas skolu jaunatnes 8. Dziesmu un deju svētki, un mēs, Lauris Rēnīgs un Inga Spriņa, un, protams, Latvijas televīzija atrodamies Daugavas stadionā, kur pēc brīža sāksies deju koncerts. Nu, ko jāsaka, atmosfēra šeit valda ļoti patīkama. Dieviņš šodien mūs apveltīs ar labu laiku, lietas nelīst, un šķiet, ka mākoņi arī netaisās nākt uz šo pusi. Skatītāju tribīnēs arī ir pietiekami daudz, kas nozīmē, ka koncerts noteikti izdosies. Pat labam deju placis gan vēl ir tūks, bet pēc neilga brīža to piepulcinās dejotāji un kas uzstāsies koncertā ar nosaukumu Zelta kamolīts. Jā, un kādēļ tieši kamols? Kamols tā ir tautas pieredze, augšanas process, iegūtās informācijas saglabātājs un nesējs. Kamols ir kā pavadiens, kā ceļš, pa kuru ejot mēs iegūstam jaunas zināšanas un iepazīstam pasauli, jo mēs visi esam taču tik dažādi. Jā, un apjaust kā tad mēs īsti esam aicini visi šī koncerta dalībnieki un arī organizatori. Deju svētku koncertā Zelta kamolīts uzstāsies piecu vecuma grupu dejotāji, un tie uzstāsies augošā secībā. Un katrai šajā grupai ir dots savs priekšnostums un arī savs nosaukums. Esiet sveicināti! Rīga šajās dienās skan un virmo, jo bērni no visas Latvijas sabraukuši, lai dziedātu un dejotu. Mēs sveicam Deju svētku koncerta Zelta kamolītes dalībniekus un skatītājus! Šodien 12430 dejotāji tīs vienu zelta kamolu, kur pavadienus atritinājuši, katrs no sava pagasta vai pilsētas. No Kurzemes? No Latgales. No Vidzemes. No Zemgales. No Rīgas. Kamola pavadiens ir kā ceļš, pa kuru ejot mēs iegūstam jaunas zināšanas, apjaušam pasauli kopumā esot tik dažādi un tik atšķirīgi. Ik katrs no mums dzīvē iziet cauri vairākiem lokiem. Šobrīd un šeit mēs varam tos atcerēties vai arī izdzīvot un darīsim to kopā ar lielākiem un mazākiem dejotājiem. Thank you.
Un nu, dejos tie, kuri atrodas vismīļākajā lokā. Tie, kas skatās uz pasauli bērnācīm, redz to saules apspīdētu.
tāpēc laiks, kad tiek iegūtas pirmās grāmatu gudrības atbildes uz tik daudzajiem kāpēc. Kāpēc pasauli griežas un mēs nekrītam lejā? Kāpēc putni dzied tik skaļi? Kāpēc mēs dziedam šo dziesmu? Thank you.
Bye.
ir tāds vecums, kurā tik daudz vairs neticam pasakām, bet gan paši gribam iejusties tajās un tās izdzīvot. Tas ir laiks, kad tik ļoti sāp, tāpat kā ežulim, kad sadeg viņa kažociņš.
vēl klinderi lietiņš lī. Vīrs ar sievu bija, abi divi veci jau, bērnu tik kā nav, tā nav. Satiek laimu mežā vīrs. Zina, Sino. Saka šī. Ņemšu lūgu pācelī, gādā mājā bērnelī. Mas palva, eža krūtis, eža galva, ko to dēlu vecīši nosauca par ežuli. Ežuls spēkos nebija stiprs, tomēr mošu nipus dūžīgs tēvam līdzi braukt, taures maukt un putnu saukt. Skutiņa, tik cūciņa, skutiņa.
Su kā jau tīņus uz aupeļu pastalas. Uz
Svāks poža salta drānas virsū ežaka šociņ. Uzliek ašķu cepu rīti, apjoš kala zobentiņ. Ijot divi melnus gaļus baltu tāsu ratiņos. Ūkšķinādam, laižu spīli pret sniegos. Ijot divi melnus gaļus baltu tāsu ratiņos. Ūkšķinādam, smukšķinādam, laižu spīli pret sniegos. Dēniņš kodam papēlēja savus notus sagaidīt. Lingotāju akviņneši uzpils vaļņa tūdalīt. Līdz kur aptiktu vagnāca oļi sāka kritiņ grīst. Velti, velti, lingotāji, ežuli jums nenosīs. Nāk akmenis, šņāc akmenis, gaļi augšu, ķir, ķir, ķir. Pakšu tas septen ratiem aizlingojisim. Nāk akmenis, šņāc akmenis, gaļi augšu, ķir, ķir, ķir. Pakšu tas septen ratiem aizlingojisim. Pagalmāji pils priekšāji, gaļi aptur ratiņus. Tagad saņem pretsniekus. Sveika, daļā princesīte, vai tu mani gaidījus? Pur pilnu acījus, istabiņu pušu ājus. Pur pilnu acījus, istabiņu pušu papīrs vārkos pataisīju. Stikla kurpes uzvilkos, sniegta pūri uzlikos. Arī es tur ielūgts biju, papīrs vārkos pataisīju. Stikla kurpes uzvilkos, sniegta pūri uzlikos. Priekšā lieli klints akmēņi, saplīst mani zābacīņi. Lietu viņš, kad iesāk līt, izjūgs vārki tūdelīt. Bez tam saule dikti dēgā, kosu izkult galvas sēgā. Beidzot putens trako griež, un pa gaisu, un pa gaisu, un pa gaisu šeit mēs viež!
kas nu bija ķēniņām. Tavu prieku, tavu prieku, kas nu bija ķēniņām. Uz notu ceļ par maldinieku, agru visu valsti tam. Uz notu ceļ par maldinieku, agru visu valsti tam. Jaunais ķēniņš ieju glika, divi melnus rumakus. Un uz pīli ārmēs tauti, savu sirmos vecākus. Nu tik bija kāzu svētki, dzīves dziesmas dancošām. Dūkas dūca, kokas smēja, stābu vītēs galvinei. Nu tik bija kāzu svētki, dzīves dziesmas dancošām. Dūkas dūca, kokas smēja, stābu vītēs galvinei. Dūkas dūca, kokas smēja, stābu vītēs galvinei. Zināmā vecumā pienāk brīdis, kad kļūst svarīgi saprast, kāds esmu es pats. Un atmiņu kladējis, to vajadzējam citiem. Ik katram ir gadījies šis laiks, kad tu reizējies gan bērns, gan pieaudzis, gan spurains. Un taipat laikā mīlestības un sapratnes augstošs.
mīca, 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 maizī, mazā melnā mučelē. Mucinieku mīla, mīca, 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 maizī, mazā melnā mučelē. Sasien siks no siks nāniski un to ādu ādeniski. Zvītiņ zviedru, zviedru, zirgi, zviedru, pītu, zīmeļos. Zvītiņ zviedru, zviedru, zirgi, zviedru, pītu, zīmeļos. Viena pupa, otra pupa. Vīzīga vīze, bēzi, bēzē, bēzīgs bēzis, vīzē, vīzē. Vīzīga vīze, bēzi, bēzē, bēzīgs bēzis, vīzē, vīzē. Silts sūts, silts sūts, silts sūts. Silts sūts, silts sūts, silts sūts. Viena pupa, otra pupa, tava pupa, mana pupa, liela pupa, maza pupa, balta pupa, rada pupa, turpa pupa, čeko pupa, pupa, ina pupa, dupa. Bye.
nekad jau tā rāpšanās nebeidzas. Un tomēr, tajā laikā, kad mums vairs netīk atsaukties uz vārdu bērns, tieši tad mēs ieraugām, kas tik viss nenotiek apkārt. Un tad jāpadomā, vai kāpt augstāk, vai iemērīt sevi šai vietā, vai varbūt pārkāpt uz blakus pupu. Thank you.
bija daudz naudiņas, tas nopirka līga vīn, tas nopirka līga vīn, tas nopirka līga vīn. Pasēdēja mūriņai, līga vīņa maltīgai, līga vīņa maltīgai, līga vīņa maltīgai. Nauda vēl vairāk, saskam, nauda vēl vairāk, saskam, nauda vēl vairāk. Saskis gāja pār laipīņu, nauda vienīž vakstējās, nauda vienīž vakstējās, nauda vienīž vakstējās.
dienas vidu pašā jūras maliņā. Es gulēju dienas vidu pašā jūras maliņā. No jūriņas izpeldēja divdzeltēni kumeli. No jūriņas izpeldēja divdzeltēni kumeli. Vienam bija zelta sēgli, otram zīdā ievalti. Vienam bija zelta sēgli, otram zīdā ievalti. Tam es lietu mugurāji, tam pie zelta sēgli bija. Tam es lietu mugurāji, tam pie zelta sēgli bija. Tu pie rokas veidināju, kam pie zīdā iemalti. Tu pie rokas veidināju, kam pie zīdā iemalti. Ir klāt. Kā lai to zin, ka vieta ir tā? Kā lai to zin, ka cilvēks ir tavs? Kā lai to zin? Thank you.
Thank you.
Deju skolotāji. Mīļš, paldies deju svētku virsvadītājiem. Indrai Filipsonei. Olgai Freibergai. Ilzei Mažānei. Baibai Šteinai. Janīnai Nurkai. Artai Melnāksnei. Janim Purviņam. Un Vairai Dundurei. Un koncerta mākslinieckajam vadītājam un horeogrāfam. Janim Ērglim. Režisorei Annai Jansonei. Scenogrāfam Gunteram Kambaram. Kostīmu māksliniecei Ilzei Vītoliņai, koncerta muzikālajam vadītājam Jurim Kulakovam un skaņu režisoram Gunteram Gulbim. Vārds apsveikumam Izglītības un zinātnes ministram Kārlim Greiškalnam. Zēni un meitenes, dāmas un kungi, viesi, vecāki, ekscelences, cauri gadu simtiem, laikmetu griežiem, mēs esam varējuši un mācējuši turpināt, attīstīt un bagātināt latviešu tautas dejas māku. Šodien šajā skaistajā saulainajā sestdienas rītā jūs no visiem mūsu Latvijas novadiem esat pulcējušies Rīgā, lai piedalītos šajā skaistajā uzvedumā skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Un es esmu pārliecināts, ka tiem, kuri piedalās šodien pirmoreiz, tiem būs atmiņas visam mūžam un viņi turpinās piedalīties. Šajās dienās Latvijā un Rīgā ir ļoti daudz ārvalstu viesi, delegācijas, uzaicinātās personas, un es ar lielu lepnumu saņemu viņu cieņas apliecinājumus, ka mēs tā varam un ka mēs tā protam. Un arī izbrīnes saucienus, bet taču lietus līst, kā jūs to varat. Un es ar lepnumu esmu atbildējis, ka tā ir mūsu latviešu tautas tradīcija, un mēs to varam, gribam un protam. Un es esmu pārliecināts, ka nākošajā gadā vispārējos latviešu dziesmu svētkos, ja ne visi, tad gandrīz visi no jums piedalīsies, un tā būs paaudža maiņa. Un šodien Izglītības un zinātnes ministrijas vārdā es gribu pateikties jums, dejotāji, jums, skolotāji, pedagogi, īpaši es gribu pateikties visiem vecākiem, vecvecākiem, jo es nezinu, vai ir tāds, kas ir saskaitījis tās stundas, ko vecāki pavada jūs pavadīdami uz nodarbībām, sagaidīdami un atkal pavadīdami uz mājām. Bet gandarījums ir tas, ka mēs visi kopā šodien piedalāmies šādos krāšņos deju svētkos. Un gribu novēlēt, lai šīs divas dienas mums visiem ir pozitīvu emociju pilnas, lai mums ir tik tiešām svētki un būtu runājums par svētkiem, nevis par kādiem īpaši maziem negadījumiem. Un novēlu, lai mēs rītā piedalītos visi gājienā un vakarā atkal tiktos lielajā estrādē. Paldies visiem!
Tiešām lielisks koncerts un Dievs dod kaut rītdien noslēguma koncertā un gājienā un arī šovakar putēja koncertā būtu tāds pats laiks un, kā saka, Dievs nav mazais bērns, mēģinājumos mūs viņiem liep, bet nu, noslēgums bija tiešām grandios bez lietas ar sauli. Bet laikam dejotāji jau, kā mēs redzam, skrien nosmēs un viņiem vēl nešķiramies. Mēs esamies viņiem arī rīta Mežaparka lielajā estrādē, kur notiks noslēguma koncerts. Jā, bet līdz tam vēl tāls sešajams, jo rīt 8. jūlijā, oj, es atvainojos 2. jūlijā, 2009. no rīta, Doma laukumā sāksies svētku svinīgais gājiens, kurā piedalīsies vairāk kā 32 tūkstoši dziedātāju un dejotāju no visas Latvijas. Un ar savu klātbūtni aicinājumu atbalstīt arī jūs. Savukārt mēs apsolam, ka Latvijas televīzija veselas 5 stundas ļaus jums sekot līdzi gājiena norisē, un jūs varēsiet izbaudīt sajūtu, kāda ir gājienā. Un diriģentus, svētku viesus un dalībniekus visu šīs 5 stundas intervēsim mēs Inga Striņķe. Un es Lauris Rēnīgs. Nu ko, uz tikšanos rītdien pie televizora ekrāniem vai arī Rīgas ielās? Atā! Atā!